Vakar Saeimā viesojās Ukrainas nevalstisko organizāciju sieviešu delegācija. Un pēc tam, kad mūsu jaukā saruna jau tuvojās beigām, Ukrainas sievietes mums teica: "Ziniet, jums ir tik skaista valsts un tik skaisti cilvēki. Bet pats brīnišķīgākais ir tas, ka jūs jau ļoti laicīgi zinājāt, ko jūs gribat." Un patiesi ir tā, ka tad, kad 2014. Gada sākumā Ukrainas tauta sala Ukrainas ziemā Euromaidanā, lai cīnītos par asociācijas līgumu parakstīšanu ar Eiropas Savienību, mums šās asociācijas līgums ar Eiropas Savienību bija jau 19 gadus. Un pirms kāda laika mūsu kolēģi deputāti Ilze Viņķele teica, ka katru reizi, ja Saeimā šeit izskanēs naidu kurinošas runas, viņa nāks un iebildīs no šīs tribīnes, es tagad gribētu apsolīt, ka katru reizi, tad, kad tam būs vieta un laiks, es nākšu un pateikšu milzīgu paldies iepriekšējiem Latvijas politiķiem, iepriekšējām latviešu politiķu paaudzēm, kas tik saulaicīgi zināja, ko mēs gribam, kas tik saulaicīgi nostiprināja to, ka mēs vēlamies būt Eiropas Savienībā un NATO. Un šeit jo īpaši es gribētu pateikt paldies bijušajai prezidentei Vairai Vīķei Freibergai, bez kuras šī griba nebūtu izskanējusi. Ne tik konkrēti, ne tik stingri. Cienījamie kolēģi, šodien izaicinājumu pilnajā pasaulē Eiropas Savienība ir mūsu stiprais balsts. Un mums ir ļoti svarīgi atcerēties, ka Eiropas Savienība mums ir ļoti svarīgs ekonomiskās attīstības un modernizācijas līdzeklis. Šobrīd 20% no visiem likumiem, ko pieņem Saeima, ir tiešā veidā saistīti ar Eiropas Savienības politikām. Atšķirībā no tā, ko varbūt kādreiz apgalvo dažādi euroskeptiķi, šos likumus nepieņem kaut kādi besajaini Briseles birokrāti. Šos likumus un šīs regulas pieņem pašas Eiropas Savienības dalību valstis. Un mēs, Eiropas Lietu komisijas deputāti, ļoti labi zinām, cik cieši mūsu valsts pārvalde iesaistās šo likumu veidošanā. Cienījamie kolēģi, Eiropas Savienība ir vienošanās un savstarpējās cieņas savienība. Eiropas Savienībā ir 22 dalību valstis, tātad absolūtais vairākums, kuru iedzīvotāju skaits ir mazāks par 10 miljoniem. Tā ir mazo valstu savienība. Tā ir savienība, kurā pirmo reizi mūsu kontinentā mazajām valstīm ir reāla ietekme. Pirmo reizi mūsu interesēm krīžu laikā netiek vienkārši rullēts pāri. Šobrīd prezidentūra Eiropas Savienības padomē vada Malta. Vismazākā Eiropas Savienības dalību valsts, kurā ir tikai 400 tūkstoši iedzīvotāji. Atsaucoties uz to, par ko jau runāja ārlietu ministra kungs, kolēģi, Eiropas Lietu komisija aizvadītajā gadā ir ļoti cieši sekojusi līdzi tam, kādā veidā Eiropas Savienības politikas ir mūsu politikas modernizācijas un attīstības avots. Kolēģi, pavisam nesen plaši izskanēja starptautiskais novērtējums par mūsu 15-16 gadus vecu jauniešu zināšanām. Un secinājums bija tāds: šīs zināšanas ir pieklājīgas, bet nav izcilas. Mēs varētu teikt, nu, nekas, mums iet normāli. Tomēr jautājums ir tāds, vai mēs varam labāk, un mēs noteikti varam labāk, jo mūsu kaimiņu valsts Igaunijas skolēni Eiropas Savienības vērtējumā visos vērtējumos – lasīšanā, matemātikā un dabas zinībās – ieguva pirmo vietu. Vai tiešām mēs esam gatavi piekrist tam, ka Igaunijas bērni ir gudri, bet mūsējie ir tikai normāli? Nu taču nē. Tieši tādā pašā veidā ievērojamie Eiropas Savienības struktūra fondu ieguldījumi mūsu veselības aprūpes infrastruktūrā mudina mums šo veselības aprūpes infrastruktūru pārkārtot un atzīt vienkāršo faktu, ka mazajās lauku slimnīcās sarežģītas manipulācijas nevar veikt pietiekamā kvalitātē un ka tas apdraud mūsu iedzīvotāju veselību. Tādā pašā veidā Eiropas Savienības politikas mūs mudina un pat spiež domāt par savu bērnu nākotni, par to, kādā vidē dzīvos mūsu bērni.
Mēs varam pašapmierināti teikt, Latvija ir ļoti zaļa valsts, mēs saražojam maz atkritumus un mums viss ir kārtībā. Un daži jautās, kāds sakars ārpolitikai ar atkritumu apsaimniekošanu. Tomēr atkal fakti runā savu. Latvija ir ļoti sliktā situācijā salīdzinoši ar citām valstīm, tajā ziņā, kā mēs šķirojam savus atkritumus. Un mums šo šķirošanu nāksies iemācīties pateicoties Eiropas Savienības politikām, jo līdz 30. Gadam mums būs jāsišķiro 50% no mūsu atkritumiem. Cienījamie kolēģi, mēs saņemam ievērojams Eiropas Savienības līdzekļus, lai ieguldītu savā attīstībā. Tomēr mēs arī dodam Eiropas Savienībai. Kopā ar Saimas aizsardzības un iekšlietu komisiju mēs pagājušā gada novembrī bijām Eiropas Savienības robežas un krastas apsardzes aģentūrā. Un mēs bijām ļoti patīkami pārsteigti, ka Frontex mums teica lielu paldies par Latvijas ieguldījumu kopējās Eiropas Savienības robežas sargāšanā. Izrādās, ka mēs mazai valstī dodam ievērojami, no mazas valsts dodam ievērojumu daļu ekspertu un zināšanu un aprīkojumu šīs aģentūras darbam. Cienījamie kolēģi, Eiropas Savienība arī mūs mudina daudz ciešāk sadarboties ar saviem kaimiņiem. Mēs varam atcerēties no starpkaru perioda, kad Baltijas valstu militārā un ekonomiskā savienība bija dažu politiķu sapnis, kas nekad nerealizējās, jo diemžēl noslīka kādās sīkās greizsirdībās vai priekā par neizdošanos. Tieši pateicoties Eiropas Savienībai, mēs šobrīd veidojam Baltijas infrastruktūras dižprojektu Rail Baltica, kas 2026. Gadā ļaus no Tallinas līdz Polijas un Lietuvas robežai aizceļot 4 stundās. Ja nebūtu Eiropas Savienība, iespējams, uz šādu projektu mēs neseņemtos. Nobeigumā es gribētu citēt šorīt Latvijas radio ārlietu ministri teiktos vārdus. Ja mēs slēpsimies krūmos, mūsu sabiedrotie mūs nepamanīs. Bet mūsu ienaidnieki mūs pamanīs noteikti. Rinkeviča kungs, es jums gribētu pateikt lielu paldies par lielisko sadarbību ar Eiropas lietu komisiju aizvadītajā gadā. Paldies jums!